Sveicināti komunu, ar jums kopā būvu. Kas notiek? Man ir sācies darbs. Ak, Dievs, darbs. Tas viens pats par sevi vārds. Darbs. Liekas, naktas burgi man rādīsies, dzirdot šādas vārdas. Bet nu neko jāstrādā ir. Nauda jāpelna. Mutē maize jāliek. Kas nestrādā? Nu, kas nestrādā? Daudzi mūsdienās nestrādā, cik es zinu. Nu, tad labāk tiešām, lai ir darbs, bet nu... Pēc trīs nedēļu atvaļinājumu aiziet uz darbu bija diezgan nepatīkami. Spēlēju akal modrumu vārpār. Nu jau laikam kaut kāds priekšpēdējais video. Varbūt vairāk arī nepiesaistīs uz bišķi tās tēmas. Spēle jau bišķi ir nodragāta. Nesenais jaunais fakts tas, ka modrumu vārpār beidzot ir tikus ārā no top 10. Iedomājies, cik tur divi gadi pagājuši kopš viņa izlaidus. Vai trīs, cik tur kāda starpība. Nu, tiku sārā beidzot no top 10 spēlē, pārdota ko spēļu top. Vienkārši šokējošs rezultāts īstenībā. Šeit lietoju Uzi, ātro roku papildinājumu, stiprāku lodu papildinājumu un komandas profi. Šeit skaisti čeli paņem uz tīri uz skaņu. Uzi papildinājums ir ātrākas lodas. Nevis ātrāk lodas, bet nu, ātrāk šaušanas temps. Nesen pamēģināju to ierost, bišķi iepatikās tagad. Tagad jau galīgi ar viņu iegājies. Cik es te sapratu, nu... Jo ierocim vairāk lodas, jo ātrāk viņš šauj, jo ātrāk var nožēt pretinieki, jo labāk. Šeit es bišķi apjucas, jo kartēs nezinu vēl. Tur jau bišķi vajag iebraukt, iemācīties kā spēlēt. Šis ierocis vispār ir, es nesapratu, kam viņš domā. Tā es sapratu, ka es to čalu nenošaušu nekādā gadījumā, tāpēc vienīgais, kas man atlika, viņam brukt virsu ar nazi. Un skaist double kills un noob kills man ir noob tub. Kas ir vēl patīkami šitiem mazajiem nulzi ieročiem. Ar pistolu visiem tie cilvēki, nu, tur pārvietoties pa kari daudz ātrāk. Nevaru vairs nosēst uz stūros. Tā jau viss liekas garlaicīgi. Ja vēl tu sāc kaut ko kempot, lēnām tur lavīties vispār, tu labāk slēdz ārā. Vakār tieši pamēģināju RPD panāsāties pilnīgākā garlaicība. Tagad bez marafonas profi papildinājumu vispār nekur nemaz nesāku spēlēt savāk. Savāk vairāk sanāk, ka skredīt pa karti meklēt cilvēkus. Meklēt savus upurs. Nekā normāli pašvaldīties uzspēlēt. Esmu no darba bišķi noguris. Nav lielais runājumais. Varbūt, kas ir dzirdējis... Ne, iepriekšējā vidu, laikam, es runāju par to, ka grib ieviest Call of Duty Activisions. Activisions grib ieviest, lai Call of Duty maksas paketi, nu, mēnešu maksas par multiplayer. Un tad Activisions it kā saka, ka tas nē, tas nav iespējams, mūsu spēlēs tas nebūs. Vai atkal citi avoti saka, ka tas notiks, ka šāds pakalpojums tika ievies līdz gada beigām. Un jau kāds ir izskaitļojis, ka tas Activision ieviesies kaut kāds 300 miljonus. Nevis iegūst no tā Activision vismaz 300 miljonus. Es domāju, pietiekami labs iemesls, lai ieviestu multiplayer maksu. Nu nezinu, kā tur būs, kā redzēt. Tagad jau tagad ir tas Battlefield 3. Apstiprināts, Medal of Honor tiek reklamēts pa visariem, un daudz ir dusmīgi uz Modern Warfare, daudziem nepatīk viņa politika, Activisions politika, un kā viņi rīkojas ar spēlēm, vispār attieksmi pret spēlētājiem. Atvainojiet mani karšu papildinājums, tur kaut kāds pāris vecās kartas un pāris jaunās kartas, $15. Bišķi pat traku, es domāju, bet nu, kas nu, kā nu kuram? Kā nu kuram tas liekas, katram ir savas domas par to. Tā jau redzēs. Gaidu, kad iznāks Medal of Honor. Es jums pateikšu godīgi spēlēju Medal of Honor betu. Nu nekā laba tur nebija, tas bija tāds... Tas tāds reāls bet company ar savādākiem ieročiem. Un ar sūdu galdzu pa virsu vienkārši. It kā...
it kā pieņemts tikai divas kartas. Viena karta bija kas līdzīga Bad Company divi rašažīmām. Nu, tā bija tiešām iespaidīga mods un actions paiet. Reāli daudz vairāk nekā Modern Warfare. Īsts karlauku simulācija, var teikt, nezinu, tur šķīst un plīst nepārtraukt visu grausiņu. Tas bija labs, kas man patika. Bet, lai pārspēt Modern Warfare nāksies, laikam bišķīt viņiem patiesies vairāk. Nu, spēle nu iznāk uz tādu GPT, nezinu. Nu, single players noteikti būs pārāk labais. Gaidu uz to. Nu, tad laikam šoreiz arī viss. Atā.